grūtais. Grūta. Skaidrība, vienkāršība un kaislība. Tā skan Dailes teātra dibinātāja Eduarda Smiļģa izvirzītā joprojām dzīvā devīze, un aktrise Olga Dreģe ir viena no tās iemiesotājām. Kā pati māksliniece atzīst, tad dzīve ir dzīvot ārkārtīgi skaisti, gan uz skatuves un teātrī, gan ārpus tā. Viņa ir laimīga, ka tieši aktiermāksla, teātris, skatuve un skatītāju ovācijas ir viņas liktenis. Jums ir tikai 80. Kas vēl ir prātā? Kas vēl ir tā kā... Nekas nav prātā. Vēlme ir atlaist sirmus matus, nomierināties, papriecāties no malas un paskatīties, kā laiks skrien tālāk, kā bērni aug, kā viss veidojas. Es gribētu tādā vērotāja pozīcijā apsēsties un tā svētlaimīgi nosvētīt visus, pateikties un pazemīgi vēliet veiksmi turpmāk un man pietiek, man ir daudz kā jau. Citādīs tu vidē lietu pie savām kājām trieksi samīdīšu! Jūs trīcat! Jums ir bail! Ak, tu! Nelietīgais pekls, kalps! Te vara bija par miesu mirstīgu, nevis par dvēseli! Un tad bija prom! Zanda, viņš teica, Zanda! Bet šoreiz viņš ieraudzīja izbailes viņas acīs. Tāpēc, ka viņš uzminēja, par ko Zanda tajā brīdī domāja? Kā lai viņš to būtu uzminējis? Es tikai skatos, ka tu esi mana sieva. Tā sieva, jā, nekāda. Labā sieva es tev neesmu. Nevar visu ar ūdeni nomazgāt. Kaut kas paliek vienmēr. Ņemt, nav tas pats, kas dot. Lūk, kā šis gredzens apskauj tam pirkstu. Tā mana sirds ir tavās krūtīs slēgtā. Nesābus tos, jo abi pieder tev. Labi, meitiņ, mēs pagaidīsim līdz vakaram. Un vakarā tu pati visu izstāstīsi tētim. Tētim? Ne mūžam. Un tai vecajai grabažai Fordaisai es arī neteikšu nevārdu. Nu, tas man ļoti nepatīk, ja mana mazā mīļā meitiņa lieto tādus vārdus. Kādam no jums, ja tas līdzē, ko var tad nociot, jo līdz? No jaunā kaļā vīkstam baidu nav! Kad mani vismaz saka, nestunāju vakar. Dr. Gebels, zvaigznes nekrīt. Tas ir tikai meteorīts, akmens. Jo mīna ziedots ir. Es viņu pazīstu no 63. gada. Tā jūs varat iedomāties, no 63. gada, kopš mēs esam teatrī, es viņu zinu, es visu viņu no galvas zinu. Es zinu viņas mīlestības, viņas ciešanas, viņas sāpes, viņas visu bagāto pasauli, skaisto. Un tagad es ar abrīnu un cieņu, ka viņas savos gados kaut ko tādu var dabūt gatavu, kā viņa braukā pa Latviju. Jā, nu abrīnojums cilvēks, es nu jāsāk lielīt, ka tas ir tāds latviešu gēns, acīm redzot mums, ka viņa to, nu viņa, tas ir tas paraugs vai tas genofonds, no kura mums vajadzētu ņemt katram, cik mēs varam paņemt, jo viņa parāda, ka mēs esam dzīvotspējīgi, ka mēs esam stipri, vareni, skaisti un emocionāli un temperamentīgi. Šo kodiņu, šo vajag saglabāt, es nezinu, ja es viņu varētu iebalzamēt tādu kaut kur tādu, ka viņi ir tik savā varanumā un savā spiltumā, lai viņi mums paliek kā tāds genofonds, kā saka, kā te
redziet, nečīkstiet, negaudojiet un nežēlojieties mīļo latvieti. Te ir viena skaista latviešu meitene, kas nāk no šīs puses un parāda jums, ka sieviete ir aktrise, ir stipra, vienalga, cik viņa ir gada un skaista un varen un varoša. Viņa ir tik emocionāla un reizēm sprāks kā vulkāns. Un turpat pēc kādām 5 minūtēm viņa var būt tik maiga un samīļojoša. Tāda viņa ir. Un viņa ir ļoti piedodoša. Mēs esam daudz strādājuši kopā, un man tas raksturs nav visai dišs. Un arī kaut kas sprāks ārā. Un reizēm nu, tas nebūtu pieklājīgi. Viņai būtu pieklājīgi pret mani, bet man pret viņu nekad nebūtu pieklājīgi. Un viņa ir tik piedodoša. Mēs patiešām esam daudz ar viņu kopā spēlējuši un nopietnas lomas. Ja? Latvija var lepoties ar daudz tādām sievietēm, vai viņa tomēr ir unikāla? Es domāju, ka nav šajos gados tā kā Olga strādā un kā viņa ir sevi saglabājusi. Cepurnos viņas priekšā nav, es nezinu, kamēr es esmu aktieru apritē, es nezinu nevienu tik spožu mākslinieci kā viņa. Lai man piedod lielās pēzeres mākslinieces un vispārējās, nu nav tik spožu. Tu ciemā visu sakaitini un man tu sāpini. Ты здесь? Я не могла уйти. Корова тяжело телилась, а старой хозяйки все еще нету. Хозяйка! Он же был живой! Тебе что, жить надоело? Кричал! Я сама слышала! Кричал живой! Ты что спятила? На шестом месяце. Седьмой. Шел. Седьмой. Девочка была. Девочка была. А девочкам тяжело жить. Slēpies! Slēpjos, Vilkati. Tu esot satikusi Vilkati? Jā. Tu ar viņu runāji? Runāju, kungs. Kā tad viņš izskatās? Cilvēks kā cilvēks, tikai degums un acis kā vilkam un tāda kā zvēra smaka. Eri! Brokastis! Es tev patīku, ka tu tā rūpējies. Kas tur ko patikt? Tāds saka pats vīrieša gabals vien esi. Un tagad tu esi noburts? Jā. Kino lomas kopā ar teātri lomām raksturo viņu kā ļoti vispusīgu mākslinieci. Un tas ir arī viņas vislielākais devums. Nācijas kultūras dzīvē. Jūs viņu pazīst no drusciņ citas puses. Kāda viņa ir? Vai tu ziniet, vajag grāmatu uzrakstīt, kāda ir. Jauka, laba draudzene mūsu ģimenei.
pilnīgi kā radinieci mums vieno. Gan darbs, gan tas, kā bija no laukiem, un arī ticība vieno, un kāds bērnībos ļoti līdzīgs ir bijis. Nu, vēl ir tāda, kaut kas personīgais, man mamma bija Olga, un pēc dabas ļoti atgada šo Olgu. Un viņas māsa Anniņa, kur te Jēkabpilī dzīvoja, arī pateica, viņa saka, jā, viņas māsa atgādina Olga. Laikam tāpēc tāda ļoti radniecīs jūta, tā kā pēc māsa, kā pēc radniec mani. Olga mani mīļa, mīļa kolēģa, mēs esam pazīstams tik daudz gadus, mums ir bijuši kopā tik daudz skaistas vasaras filmēšanas laukumā. Un viņa ir apbrīnojama savu temperamentu, savu enerģiju. Es jau esmu diezgan kustīga, bet tāda, kad ir Olga un cik, ko viņa visu var izturēt, viņa, kā vēlreiz saku, viņa ir apbrīnojama vienkārši. Ja? Un es esmu laimīgi, kad es ar viņu kopā braucu pa Latviju, kad bija 75 gadi jubilē viņai. Un viņa tā, toreiz jubilēja just kādu mīlestību viņa baudu skatīt, no skatītājiem. Un nekas nav mainījies, vēl vairāk ir. Un viņi vēl krāšņāk puķi mūsu aktiešu lauciņā. Ir lieta tāda, ka nu jau mēs esam tajā vecumā, ka mēs varam visiem atzīties. Olga, mēs katrs atsevišķi un visi kopā mīlam tev tā, kā to pat iedomāties nevar. Mēs viens otrs, skatoties acīs viens otram, viss Dailes teātra kolektīvs, un arī viss klātsošie domājam, kaut Dievs arī gar mums nograpstītos tā, kā viņš ir nograpstījies gar tevi, Olga! Viņas gados tik moža, tik mundra, es domāju, mums katrai vajadzētu uz to censties un iet. Un viņu tomēr mīl visa tauta. Tam arī liela nozīme. Viņa visai Latvijai daudz ko nozīmē. Es domāju, lai mēs kaut nelielu daļiņu varētu būt tik noderīgi. Nu, tik izcili varbūt, kā viņa. Un tiesa, jo aktrise saņēmusi visas iespējamās atzinības. Tautas skatuves mākslinieces goda nosaukumu, Lilitas Bērziņas balvu, balvu Spēlmaņu naktī par mūža darbu skatuves mākslā, triju zvaigžņu ordeni un Madonas noda augstāko apbalvojumu pašvaldības goda diplomu un goda zīmi par spilgtu un neaizmirstam ieguldījumu Latvijas teātra un kino mākslā, par Madonas novadu un dzimtā sarkaņu pagasta mīlestību un radoštā daudzināšanu. Un varbūt tikai sagadīšanās, bet varbūt likumsakarība. Kā aktrises jubileja tik zīmīgi sasaucas ar mūsu Latvijas simtgades gadu. Es esmu laimīga par šo simtgadi. Man ir daudz pienākumu bijuši. Es esmu piedalījusies ozola stādīšanā sakarā ar simtgadi. Es esmu piedalījusies simtgadnieku sarīkojumos Rundālē un vēl nesen saņēmu vēstuli no Tukuma. Nu jau jāteic, Jūlijas kundzei ir 106 gadi, un viņa man ar savā rokrakstā atrakstījusi ļoti, ļoti siltu vēstulīti un gaida filmu, kas būs par simtgadniekiem. Es, nu, tas jau ir, nu kas ir 100 gadi priekš mūžības, nu kas ir 100 gadi? Tas tāds, nu tas tāds, nu tas tāds, tāds posmiņš tādā vēsturē, un liktenī un tautas dzīvē. Tas tāds ieskrējiens tikai faktiski. Šķiet, ka arī pašai Olgai viņas 80. Sīkums vien ir. Ik solī jaušams jauneklīgums, vitalitāte un nerimstošs spars. Kad kritīšu, tad kritīšu, bet lidošu, kamēr es varēšu. Es tikmēr lidošu, kustēšos un vingrošu. Nu, kustība vispār taču dzīvības pamats. Ķermenī, jebkurai vietiņa, jebkurai locītavai, ir vienkārši jākustās, jādarbojas, jāapgādā. Viss ķermenis ir skābekli, un lai mana asinsrita strādā, tad es no rītiem, kā es ceļos, man striktīt stāv uz durvi rokturīša. Tas man aicina nāc dreģīt pie sieniņas, nostājies pēdas pie sienas. Viss, cik vien var izstiepties pie sienas, es noskaitīšu līdz 100.
astoņas, es turēšu savu mugurkaulu ierindā, man būs pareiza elpa. Un tā sevi kaut vai trīs minūtes sev piepalīdzēt ar tādu striķīti, ko var izveidot arī no veļas auklas. Tas palīdz izstaipīties. Es varu ieklausīties, cik es pastiepjos augstumā, cik es varu vēl noliekties uz sāniem, cik es varu šitā bidukli sev pasēt. Tas man palīdz arī, es varu savu līdzsvaru pārbaudīt, tas man palīdz kāju pacelt, cik es vēl augstu varu pacelt. Man patīk arī šis, ka ar tām kājām rokas var aplaudēt šitā, teiksim, tā cvinginājums, ka tu vari pārbaudīt, vai tev te visi tie muskuļi vēl strādā un darbojās. Un tā ikdienu ar uzņēmību un prasīgumu pret sevi, ar humoru un pozitīvu attieksmi pret pasauli un līdzcilvēkiem. Petārda raķeta, tas ir kaut kas neiedomājams. Domājams, es neko jaunu nepasaku, visi jau to zina. Bet katru reizi Olgu ieraugot, man uzlabojas garstāvoklis. Es ieraugu, ka tas ir tik brīnišķīgi strādāt šajā profesijā. Būt tik vitālam, tik enerģiskam, tik priecīgam par katru nodzīvoto mirkli, par katru nospēlēto lomu, un to lomu skaitu es nemaz nezinu, Olga noteikti pati zina, es tikai varu iedomāties to ciparu milzīgo, kas ir pieredzēts. Enerģijas, manuprāt, viņai ir par pārēm, un es domāju, ka madoniešu madoni var būt lepnā ar to, ka Olga ir nākusi no šejienes. Ai, vici! Ai, vilceļi, ai, gaišās trūlas! Nav otras vietas man tik mīļas un tik tūs. Skaistā Madonas meža roze, tā teicis kāds režisors par Olgu Dreģi, un lai arī dzīve Olgu aizvedusi projām no dzimtās puses, viņa joprojām ir tā pati pasaules lielā brīnuma apburtā Vidzemes meitene, kurā sadzīvo ģimenes latgaliskās un poliskās saknes, kura nebūtu nav aizmirsusi savus skolotājus un draugus Sarkaņu pusē un Madonā. Tā ir mana sakņu zeme bez šaubām, tur taču, kā es dzējolī saku, tur spārni man auga, un tur sākās vērtība mērs un visa bērnība un pēckara laiks un skolas laiks un vidusskolas laiks un brīnišķīgie novadnieki mani ir vienmēr godinājuši un aicinājuši uz lieliem pasākumiem. Uz nozīmīgiem pasākumiem un arī gatavojamies tagad 12. Doties uz Madonu. Esam bijuši dažādos salidojumos, dažādos pilsētas svētkos un es uzskatu, ka lielākā dāvana, ja es to saņemšu, kā viņi man ir solījuši, ka man būs uz dziesmu svētkiem biļetes no mana novada, tas man būtu ārkārtīgi skaisti. Un es esmu iecerējis, ka tādā gadījumā, jo Saeimas priekšsēdētāja man iedāvināja tautisku jostu, es gribu uzšūt skaistu tērpu, pie kuras varu
dziesmu svētkos arī lietot šo tautisko jostu. Tas man būtu tāds milzīgs pagodinājums, un reizē arī tāda pateicība un tāds, nu viss tad tā sanāk kopā, tad tur viss tā gan no skatītāja puses, gan arī no manas radošā mūža devuma puses un no visa tā, tā kā tas man tāds liels prieks būtu, jā. Tā kā Madonieši ir Malači, skaista pilsēta bez gala, ļoti silti vidzemnieki, ļoti labi cilvēki un talantīgi, daudz talanti tur nāk un daudz goda prāta tur ir un daudz rūpju par saviem novadniekiem, par ko viņiem liels paldies. Tas par Madonu, bet ja mēs tā paskatāmies plašāk par Latviju, kad mēs esam šobrīd Latviju? Nu, vajag man tā kā, es visiem varētu ieteikt to formulu, to īso dzejolīti, ko Marta Bārvala saka, vajag jebkurā situācijā, kā viņi saka, baltu dziesmīti, asaru rakstiem, smieklu dūrieniem, uzsedu savai rūktajai dienai, pārsedu sapnim un izgāju pasauli apbrīnot. Vai brīnīties, vai priecāties par dzīvību, par pasauli, par zemi, par šo dievišķo iespēju būt šeit un sevi realizēt un pilnveidoties. Es domāju, ka jātiek pāri visām ķibelēm, kam nav tikts pāri, kam latvietis nav ticis pāri, kā es arī dzejolī saku, vai tad tēviem bija viegli laipus salikt, vai bērniem būtu vieglāk iet vergu gadsimti un tundru asins pirtis un kari un nelaimes un slimības un visam mēs esam tikuši pāri. Un es esmu tas optimists, kas domā, ka nē, mūs nevar saliet, mūs nevar apturēt, mūs nevar apstādināt, mūs nevar ļaut beigt pastāvēt. Es domāju, ka latvietis pierādīs pasaules mērogā, visur, kur ir latvieši, visur, kur mēs, nu, kur vien ir iespēja viņiem sevi apliecināt, es domāju, ka par to brīnās daudz pasaulē. Bet kur jūs smeļaties spēku savai vitalitātei, šarmam un šai enerģijai? Nu, es jau smejos, es saku no vecākiem, no tas ir mans gēns, tas ir mans DNS, kas man nāk no maniem vecākiem, no senčiem un arī no savas profesijas, kas man ir ļoti, ļoti iemācījusi strādāt, priecāties par dzīvi, sevi sadalīt, nekad nepagurt, vienmēr būt ierindā. Un kā es mīlu ļoti sacīt, ko man mācīja mans psihologs Krūmiņš, cilvēkam vajag mācīties no savas sirds, jo sirds pat slima būdama nekad neapstājas, viņa vienmēr strādā. Ja mēs paskatāmies uz šo jūsu radošo mūžu, teātris, kino ir viena no pusēm mīļāka, tuvāka vai vienlīdz? Nē, tas ir, es jau esmu atļausies arī pateikt, tad arī piezīmēs, ka tas ir tādi tā kā alpīnistam, tādi kāpieni pēc tām tālēm, pēc tiekties pēc tās vertikāles, pēc apskaidrības, pēc pilnības. Katrs tas mazākais darbiņš ir tomēr kāds pakāpienis klintī, ko es esmu cirtusi, ko es esmu rāpusies, ko es esmu sevi pārvarot pieveikusi. Es domāju, ka tas ir... Es vairs savā vecumā negribu dalīt atsevišķi tur darbus, kaut kādas īpašas, nekādas lomas vai tur kino vai skatu vai tāpat tikšanās reizes ar skatītājiem. Arī tās man ir ļoti daudz, ko devušas un tuvību tādu un tādu sapratni un uzticēšanos un tādu apliecinājumus. Un tas, ka aktieri arī ieklausās un kad aktieriem uzticās un ka aktieri, nu tomēr tā kā mūsu smiļģis audzināja, aktierim ir pirmām kārtām jādomā par to, lai viņš izaugtu kā cilvēks un tikai pēc tam tā profesija un tā tie panākumi un tā spožā puse, bet šī profesija dod lielu, tas ir, kā es saku, tas ir liels tāds avans un tāda privileģēta profesija tomēr tā ir, jo tu daudz ko vari tajā sev iegūt, smelties un arī dot otram. Vai tas bija mums uzūda, kas tu tagad tu salaist
kur visu laiku no dzīves cenšas kaut ko mācīties. Un viņa ir tik gudra, ka viņa saprot, ka no citiem neko nevar daudz paņemt, ir tikai jādod. Un viņa visu dzīvi cenšas tā darīt. Un sevišķi gandarījums ir no tā, ka viņa var ir mainījusies. Viņa bija agrāk tāda egocentriskāka tāda, nu tāda viņa zina, kas viņa ir. Bet tad ar gadiem viņa ir kļuvusi tāda unikāla, interesanta. Viņa tagad arī saka, es ar pazemību pieņemu jūsu apsveikumus un pateicos jums. Viņa saprot to, ka viņa 10 000 reiz bagātāk kļūst, kad viņa uzņem to mīlestību ar sirdi. Pazemīgs jums paldies! Pazemīgs paldies to, ko es esmu izbaudījusi un saņēmusi šīs dienās. Tad, kad es tiešām pārkāpu to, pārvarējusi preses uzbrukumu, pārkāpu to 80 gadu robežu, es esmu saņēmis tik daudz apliecinājuma un tik daudz mīlestības. Es varu tikai šī brīdī jums pazemīgi pateikties, noliet galvu līdz zemei un lūgt, lai Dievs jūs visus sarga un svētī un dot tādu pašu enerģiju kā man. Pats galvenais, ka lai kādos slavas augstumos gadu gaitā Vilnis viņu būtu uzšūpojis, pateicoties viņas talantam, viņa nekad deguna neceļ gaisā. Tātad kāda viņa ir bijusi, demokrātiski, ļoti sirsnīgi, ļoti cilvēciski, un tas ir tas viņas daudzkārtējais plus, kas papildina viņas talantu, jo šī cilvēciska attieksme, tā ir ļoti būtiski. Man ir tiešām liels prieks un gods ar viņu strādāt. Mēs vienējam arī 75 gadu jubilejas koncerts. Iepriekšējā jubilejā, kas bija, mēs sabraukājām visu vasaru brīvdabas estrādes, un noslēguma koncerts bija Zintara koncerta zālē. Un es domāju, un gribēju šogad arī tā īpaši un skaisti, jo es viņu ļoti mīlu un cienu kā aktrisi. Un mēs nu, patās arī ar Tobago izbraukājām visu vasaru un gribēs piepildīt visas viņas vēlmes un sapņus, jo viņa nāca arī ar ideju, teiksim, Dailes teātrī nospēlēt Tobago. Mums izdevās, mēs nospēlējām arī Tobago Dailes teātrī. Skatuves partneru Olgai Dreģei bijis daudz. Sadarbība ar visiem bijusi laba, taču aktrisi akcentē, ka visveiksmīgāk uz skatuves jūtās kopā ar tiem, ar kuriem teātrī ir no laika gala, ar tiem, ar kuriem uzsākusi mācības Eduarda Smiļģa Dailes teātra trešajā studijā. Lūk arī kāda atzīšanās. Kāda pavecāka kolēģa atzīšanās. Ak, Olga, es visu laiku slēpu savus jūtas, bet šodien pietiek. Drīz jau gals būs klāt. Ko tev vairs līkumot, lai runā patiesība? Es cietu. Naktīs kodos spilvenā. Tas notika jau pirmoreiz, kad ieraudzīju tevi mūsu trešās studijas pagrabā, kur nekad nemanīja saules gaismu, bet arī elektriskās lampu gaismā. Tu mani neredzēji, tu Madonas zilo mežu bruno acu dziesma, tu gaiziņkalna vēju nevaldāmā liesma, neredzēji gaujas pavasara zilās vizbulītes manās acīs. Nē, tu mani neredzēji. Tu aprecēji Jāni! Tā pagāja gadi, jo projām naktīs negulēju. Kad māte jautāja, kāpēc Jurī tu esi tik tievs? Tas skanēja kā nievs, kā varēju es uzbaroties, ja cauras naktis tu melnā zirgā joņoji man pāri. Kā gaļas mašīnā tu mali manu sirdi! Un filmā purva bridejs, tu dejoji ar Uldi Pūcīti. Tavi garie brunči plīvoja kā bura kuģim, kas bija lemts mūs vest uz Zorija Morija pili. Uz skatuves tu visu laiku mīlējies ar Hari.
Kāpēc es nevarēju tev teikt tos mīlas vārdus, ko tu tik labprāt klausījies no Harija Liepiņa? Bet nē, skaudīgie režisori nelaida mani pie tevis. Un vēl filmā Nāvis ēnā tu bučojies ar Gunāru Cilinski. Kad vēlāk mēs ar Gunāru filmējamies Odesā, es parkā attaisīju ierūguša vīna pudeli tik izmanīgi veikli, ka Gunārs nolējās ar sārto dziru no galvas līdz pat papēžiem. Viņš izskatījās atbaidoši, viss caur asiņains. Tev vajadzēja to redzēt. Tas bija par to bučošanu no sienkaudzē. Tikai pašās beigās, kad daļa matu man jau bija izkrituši, kad jau visi slavenie mīlētāji bija apmiruši, es tiku aicināts kādā izrādē uz tikšanos ar tevi, Olga. Kā izsmiekls. Man jātēlo bija simtgadīgs Bernards Šovs, kas drīz vien krīt no ābeles un dabū galu. Mūsu mīles brīdis bija tik īs. Un arī tikai caur vēstulēm, caur aprakstītu lapu, durvju, spraugu. Drīz lūgu noņēma no repertuāra. Jā, atceros, mēģinājumā režisors Kāris Auškāps vēl no zāles sauca. Tu ienīd viņu? Kā varu nīst to, ko dievinu? Tu mana neaizmirstamā, tu vienīgā, tu trakā, Olga. Tavs Juris. Neviltota mīlestība caur gadiem alaži nākusi nevien no kolēģiem, bet arī aktrises talanta cienītājiem. Viņa ir mācējusi, kā lai teikt, atrast ceļu pie cilvēka, pie skatītāja. Viņa, es nezinu tādu, varbūt, nezinu pat tādu cilvēku, kurš varbūt viņu nemīlētu un nesaprastu. Apbrīnojama aktrise. Un savos gados ļoti, ļoti labi izskatās, ļoti smuka, skaista. Jau no bērnības cik filmas redzētas. Nu, man kaut kā dikti patīk tas limuzīns. To var skatīties katru dienu un jāgrib tad arī vairākas reizes dienā. Nu, tas kaut kā man liekas viņu ļoti, ļoti raksturo. Ēdiet, cepetis atzīst. Žēl, ka nezināju, ka būs cepets, būtu folija paķēras līdzkanī cepetim ir pavisam cita garša. Kas ir tā folija tāda ir? Tāds sudra papirs, kā šokolāda tim iekšā. Un vai tad viss te apkārtē? Speciāli ražo lielākus gabalus. Tā kā mirds tent nošmorē garšīgāk nemaz nevar būt. Paldies, mēt, man nekā nevajag. Redz, tik skaistas rozītes man atvedi. Un kā tā viņa sauc, kā bija vārds? Uz gaujas modi bija. Gaujards. Gožār. Raksta Gaujards, bet franciski izrunā Gožār. Tā jau tas ir. Dažlaps visādas valodas sagramstās, tikai dzimto valodu nevar iemācīties. Bet tas no Rīgas, Andrīgas. Lūdzu. Es latviski vienu vārdu nevaru iemācīties. Vēriņi man saka kakis, vēriņi man saka, tu taču saka nepareizi kakis, bet jāsaka kakis. Es viņai saku, es taču saku kakis, bet viņi saka, nē, tu saki kakis, bet jāsaka kakis, bet es taču saku kakis. Nu kā tad galu galā jāsaka? Skukis. Nu, ko jūs tāds vīrišķis ar tiem vīriņiem krāmēties? Iedzersim šņabi uz tiem gaujas līčiem, kā jūs sakāt, un uz tām lakstīgām naktīm. No rekuriktīgs cilvēks. Izdim vien dziesmārzim vēl. Kā aktrise, es domāju, vienreizēji visās lomās ir kaut kāda odziņa. Man ļoti patīk. Viņas to stāju, to staltumu, lepnību. Nu, tur var tikai apbrīnot. Nu, dzīvē nav nācies saskarties tuvāk tikai caur ekrānu vai uz skatuves. Bet tiešām tie viskaistākie, visburvīgākie mirkļi, redzēt šo cilvēku un dzirdēt viņu. Tas ir kaut kas pasakājums. Un tas ir mērs, kas stāsta, ka mīlestība pieder tikai jaunībai vienu.
Bet sirmgalim tās glāsti vairs nepietien. No mīlestības mēs dzimstam. Mūsu dzīve ir neizbēgama tās. Ar mīlestību mēs rimstam smiltīs baltajās. Jūs esat saņēmusi ļoti daudz mīlestības no skatītājiem un ļoti daudz arī devusi. Un tomēr jūsu izvēle ir būt vienai, ja tā drīkst teikt. Vai es drīkstu jautāt, kāpēc? Nu, tā ir liktenis, sakārtojas to dzīvi. Es neesmu viena, man ir meita, man ir mazdēls, man ir tik daudz tuvinieki un māsu bērni. Un es esmu no kuplas ģimenes un es esmu visiem, nu, es viņus visus jūtu kā savējos, nu, pat tos, kas ir jau mūžībā, arī mūsu aizgājēji, taču arī pieder pie mūsu ģimenes. Un es nejūtos vien. Jā, liktenis tā ir vēlējies, bet nekas jau nav mūžīgs. Ar jebkuras attiecības var izbeigties, apstāties, var notikt nelaimes, var notikt katastrofes, slimības, šķiršanās, nāves. Tas man viss ir bijis, pie tam ilgstoši ir bijis 13 gadu viena laulība, 13 gadu otra laulība un tik daudz tādas labvēlības. Un vienīgi man tā kā žēl, ka man tā kā pietrūcis mazlietiņu laiku, lai es pierādītu, cik es varu būt laba tiem saviem izredzētajiem kungiem. Tam man tā kā vienmēr tā kā žēl tā laika, ka man nav pieticis laika, lai viņi saprastu to, cik tas ir jauki, tāda divu cilvēku esība kopā. Nu tā. Bet šobrīd runājot ar vīriešiem arī šeit vestibīlā, visi viņi izsaka brīnu, un es domāju, ka jums ir nepārtrauktie komplimenti. Ir jau ir tie komplimenti, tas tā kā mīļajā Melī jāsaka, kā man Strenga arī tad vēstulē saka. Ja es būtu pieņēmis tos komplimentus un tos solījumus, un es būtu tiem noticējis, tad es, vai dieviņ, tad jau es būtu, es nezinu kādā, bet nu tur mans prāts nostrādā, un es ticu liktenim. Es ticu liktenim un viss. Man kā vēsturniecei